Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kas pēc mūsu baznīcas kārtības ir šai svētdienai paredzētais teksts, un tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija 15. Un 16. Nodaļas. Kad nāks aizstāvis, ko es jums sūtīšu no Tēva, patiesības gars, kas no Tēva iziet, viņš liecinās par mani. Arī jūs lieciniet, jo jūs esat kopā ar mani no iesākuma. To visu esmu jums runājis, lai jūs nekristu apgriecībā. Jūs izslēgs no sinagogas, un pat ja nāks stunda, kurā katrs, kas jūs nokaus, domās, ka ar to kalpo Dievam. To viņi darīs tāpēc, ka nav atzinuši ne Tēvu, ne mani. To visu es jums esmu runājis, lai tad, kad viņu stunda nāks, jūs atcerētos, ka esmu jums to jau sacījis. Sākumā es jums to nesacīju, tādēļ, ka biju pie jums. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs lūdzam Tevi, sūti savu garu pie katra no mums, ka varam šajā brīdī un dienā sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Man liekas, ka mātes diena ir domāta vienam vienīgam mērķim – iemācīt mūs būt pateicīgiem un vērīgiem. Tā, starp citu, ir ļoti liela cilvēku problēma – aizmāršība. Mūsu ikdienas dzīves notikumi tik ļoti pārņem mūsu prātu un sirdi. Mēs tā iegrimstam tajā dzīves ritenī, kurā esam, ka kādā brīdī mēs sākam aizmirst gan mūsu dzīves iesākumu, gan cilvēkus, kas mums ir svarīgi, gan arī mērķus, kas ir mums priekšā. Mūsdienās tas ir tāds ļoti populārs jēdziens – apzinātība. Angļu valodā mindfulness – ko mēs varētu tulkot arī tā burtiskāk. Mācīšanās būt pie pilna prāta, proti dzīvot ar pilnu uzmanību un apziņu. Un šī apzinātība nozīmē ne tikai atvērtību šim mirklim un tā radītajām sajūtām, bet būt pie pilnas apziņas tas nozīmē kā reiz šo pretstatu aizmāršībai. Kur jā, mēs dzīvojam šajā mirklī, bet nevis tā, ka mēs aizmirstam visu citu, bet gluži otrādi mēs dzīvojam paturot prātā visu patiesi svarīgo. Dzīvojam nevis sapņu pasaulē, bet realitātē, nevis kaut kur iekšēji prom no dzīves lielākajiem uzdevumiem, bet kā reizi atceroties savus mērķus, un savas dzīves virzienu katru brīdi. Tas ir, ko nozīmē būt apzinīgam, apzinātam cilvēkam. Dzīvot ar apziņu, kurā ir klātesoši mūsu mērķi un mūsu vērtības. Jā, piemēram, tad, kad cilvēks meditē, viņa galvā arī nāk dažādas domas un tēli. Tās visas ir ļoti interesantas un tūdaļ emocionāli velk mūsu uzmanību sev līdzi. Tā vien gribas kaut kur aizpeldēt, tālāk apziņas virpuļos. Bet tad cilvēks pēkšņi atceras. Bet es taču esmu šeit tāpēc, lai veltītu laiku Dieva klātbūtnes apziņai. Man ir mērķis. Es gribu būt šeit kopā ar Dievu. Es to atceros. Ko es te daru? Un tieši šī atcerēšanās ļauj pārtraukt tālāku slīdēšanu prom no sākotnējā mērķa. Cilvēks atkal pamostas,
un viņa ceļš var turpināties. Redziet, ļoti līdzīgi tas notiek ne tikai meditācijā, bet arī mūsu katra dzīves brīdī, katrā dzīves mirklī. Tas vienmēr ir tas jautājums, kā mēs šo mirkli dzīvojam, par ko mēs domājam, vai ko mēs atceramies, vai varbūt aizmirstam savos ikdienas mirkļos. Un lielā mērā tieši spēja dzīvot apzinātības pilnu dzīvi, nosaka mūsu dzīves augļus un rezultātus. Un redziet, mātes diena mums saka šo vienu lietu – atceries. Esi modrs, esi vērīgs. Tavā dzīvē ir pāris temati vai uzmanības centri, kurus nekad nedrīkst izlaist no prāta un atmiņas. Mācies dzīvot ar pilnu apziņu, proti paturot vienmēr vērā to, kas tad ir pats svarīgākais. Un šo pašu svarīgāko var nosaukt vienā vārdā. Tās ir mūsu attiecības. Tātad vēlreiz šis angliskais jēdziens mindfulness, pilns prāts, nozīmē kristīgā izpratnē tādu dzīvi, kura vienmēr atceras, ka viss cits, par ko es varbūt šobrīd uztraucos, kas man liekas ārkārtīgi svarīgi, tas viss nāk un iet. Un beigu beigās var gadīties, ka tam būs maz vērtības. Bet ir viena lieta, ko nekad nedrīkstam izlaist no redzesloka. Un tie ir tie cilvēki, kuriem mēs esam neaizstājami, nepieciešami. Redziet, visas mūsu attiecības mūsu dzīvē ir iedalāmas divās kategorijās. Ir tādas attiecības, kurās cilvēki var viens otru aizstāt. Nu, tas varbūt nebūs triviāli, viegli, bet tas ir iespējams. Un tad ir tādas attiecības, kurās neviens mūs nevar aizstāt. Un šis, starp citu, ir labs kritērijs, pēc kura ir iespējams sakārtot savas dzīves prioritātes un iegūt šo skaidro apziņu, kas tad ir un kas man nav svarīgs. Nu, piemēram, savā darbā mēs esam visnotaļ aizstājami. Nu, var jau būt mums tā neliekas, vai mums gribētos domāt, ka bez mums būtu grūti, bet piedodiet par skarbumu, ja mūsu kādā dienā vairs nebūtu, mūsu vietā ātri atrastu kādus citus. Un nekas jau tāds briesmīgs likts nenotiktu. Nelaimi un slimība pieredze to skaidri apliecina. Pasaule neapstājas, viņa rit savu gaitu arī tad, ja pēkšņi trūkst pašu neaizstājamāko cilvēku viņu darbos, viņu pienākumos. Nu, mazliet grūtāk ir situācijā ar draugiem. Vai draugiem mēs esam neaizstājami? Varbūt arī viņu dzīve apstātos, ja mēs pēkšņi vairs neveltītu tiem uzmanību. Un te jāsaka, ka draudzīgās attiecības mēdz būt ar ļoti dažādu dziļumu un kvalitāti, tāpēc vispārējais spriedums, protams, ir grūti izteikt. Bet arī šeit ir vērojums princips, ka ja viens draugs nav pieejams, tad jau paliek pāri vēl tomēr arī citi. Un mēs esam neaizstājami kādam tikai tad, ja tam otram kaut kādu iemeslu dēļ mēs esam vienīgie patiesie draugi. Un tad jau tā ir drīzāk šī cilvēka īpatnība, nevis mūsu kvalitātes zīme. Un tad ir tās attiecības, par kurām runā mātes diena. Ģimene. Un pat ne tikai sieva vai vīrs, jo traģiskā kārtā mūsdienu pasaulē arī tie daudz acīs ir kļuvuši par aizstājamiem lielumiem. Bet centrā ir tās attiecības, kurās mēs esam savienoti caur savu dzimšanu, proti caur pašu faktu, ka mēs vispār esam. Un lūk, šeit situācija ir radikāli citāda. Mūsu vietā neviens nevar būt brālis vai māsa savam brālim vai māsai. Mūsu vietā neviens nevar būt māte vai tēvs savam bērnam.
un neviens nevar mūsu vietā būt bērns saviem vecākiem. Šeit mēs nevaram tā nolīgt kādu citu, lai tas izdara lietu mūsu vietā. Nē, nu, protams, gadās jau visādi, bet aizvietotāji tiek meklēti un kādreiz arī sameklēti, bet ja tā notiek, tad kaut kas ļoti būtiski dziļš paliek nerealizēts. Lūk, šīs ir tās attiecības, kurās mūsu attieksme ir izšķiroši svarīga. Te vairs nav īsti izvēles. Tas ir mūsu esības jautājums. Un mūsu dzīvēs mātes diena ir tā, kas aicina mūs apzināties šīs attiecības kā ārkārtīgi vērtīgas. Iespējams, mums ir ļoti daudz aizvainojumu. Tādi mēdz rasties tieši tāpēc, ka kāds cilvēks mums ir svarīgs, tikai tāpēc jau viņš vispār spēj mums trāpīt sāpīgā punktā. Aizvainojumi tad prasa daudz lūkšanas un iekšēja darba, meklēt to, kas ir vesels, dziļāk un aiz tā, kas ir virspusē izpostīts un sarežģīts. Bet varbūt. Un pieredze rāda, ka tas notiek biežāk, nekā mēs domājam. Varbūt mēs kādreiz esam vienkārši nevērīgi pret saviem tuvākajiem cilvēkiem. Un ja tas ir tā, tad ir laiks pamosties. To šī diena mums grib sacīt. Dzīvē nav nekā vērtīgāka un nekā vajadzīgāka par attiecībām. Pārējās lietas var nākt un iet, bet īstais pamats ir cilvēki. Par tiem ir jābūt nomodā. Tur ir jādarbojas ar pilnu apziņu, ka katrs brīdis ir izšķiroši svarīgs. Un tā tas ir visu mūsu dzīves laiku. Es sākumā sacīju, ka mātes diena ir domāta pateicībai. Viena no aizmāršības formām ir tā, ka mēs pieņemam par pašsaprotamu savu esību. Mums liekas, ka mēs vienmēr esam bijuši tik pieauguši un tik sakarīgi, nu nezinu, vai šis vārds varbūt būtu jāliek pēdiņās vai jāuztver nopietni, nu tik sakarīgi, kā mēs šobrīd esam. Un ja tā, tad mēs varam tā ar vēsu prātu domāt, nu tie mani vecāki, tie cilvēki nodarījuši tik daudz posta. Ka būtu labāk, ja... Bet šo teikumu nav iespējams normāli pabeigt. Jo nebūtu labāk. Jo viss, kas mēs esam, ir bijis iespējams tikai tāpēc, ka kāds mūsu dēļ ir ieguldījis lielu daļu no savas dzīves, spēka un nerviem. Jā, vēlāk dažiem pietrūk šī spēka. Kādi pat aizbēg, citi sastrīdās līdz mūža galam. Bet cilvēka dzīves sākums vienmēr ir tīra žēlastība. Un to ir svarīgi atcerēties. To ir svarīgi pieminēt. Mēs esam šajā pasaulē nevis kādu lietu dēļ, bet dažu cilvēku dēļ. Šī dzīve ir iespējama tikai tāpēc, ka mūsu mamma mūs ir iznēsājusi. Un vārda burtiskā nozīmē ielikusi sevi. Tajā, lai mēs būtu. Dažreiz es tā aizdomājos par to, cik daudz, piemēram, mana mamma ir ziedojusi un no sevis atrāvusi, lai dotu man to labāko iespējamo. Tā kādreiz ir tāda bezgali jocīga sajūta. Tu saproti, tev ir parāds, ko nekad un nekādi es nespēšu atmaksāt. Tā ir sajūta, ka es esmu sastapies ar mīlestību, kas pārsniedz manu spēju to aptvert. Es esmu saticis cilvēku, kurš ir savu dzīvi veltījis tam, lai es būtu. Tikai tāpēc es esmu šajā pasaulē. Kā lai es to varētu pienācīgi novērtēt? Es varu būt tikai pateicīgs un apbrīnot viņu. Bet tad es jūtu, ka mana ikdiena man iemidzina. Tā man ievelk sevī. Ir tik grūti par to visu atcerēties vajadzīgajos brīžos.
Un tā es dzīvoju, un laiks iet, un citas lietas ir svarīgas. Reizēm es pamostos, tad es redzu skaidri, bet tad es atkal iegrimstu savos sīkajos ceļos, un es esmu aizmāršīgs. Protams, katram pieredze var būt citāda, jo attiecības jau nekad nestāv uz vietas, tās vienmēr mainās. Bet šis uzmanības centrs būtu jāsaglabā ar visiem līdzekļiem, kas ir mūsu rīcībā. Un viens no labākajiem instrumentiem ir tieši lūkšana. Te man atkal mazliet jāpiemina meditācija. Viena no galvenajām metodēm, kas palīdz tev palikt pie pilnas apziņas, ir tieši lūkšanas vārds, kas tiek atkārtots atkal un atkal no jauna. Ja mēs to pārnesam uz mūsu attiecībām, tad regulāra aizlūkšana ir tā, kas ļauj mums atcerēties tos, kas mums ir svarīgi. Paturēt tos prātā, neļaut izslīdēt uzmanībai, neļaut aizstājamām attiecībām kļūt pārāk svarīgā. Protams, ir vajadzīga zināma disciplīna, lai tu tā apņemtos ik rīt un vakaru no sirds aizlūgt par tiem, bez kuriem tu neesi un nevar būt tas, kas tu esi. Aizlūgt mierīgi, bez pretenzijām pat kaut ko īpašu no Dieva izlūgties, bet vienkārši atcerēties Dievu priekšā tos, kas ir mūsējie, šī vārda visdziļākajā nozīmē. Sākumā tas liekas mazliet neierasti, bet vēlāk tas kļūst par svarīgu paradumu. Kad tu katru vakaru pirms dodies pie miera, tā savā prātā un sirdī apsteigā visus, kas tev ir mīļi, ar kuriem tu esi kopā. Tie varbūt ir tālumā, varbūt pāri šīs pasaules robežām, bet tu par viņiem atceries. Un ne tikai aizlūdz, bet ja ir iespējams izdari kādu kaut nelielu apņemšanos, ko varbūt es varētu darīt vai iesākt, lai viņu dzīves būtu kaut nedaudz gaišākas, kaut nedaudz vieglākas. Jūs jautāsiet, kāds tam visam sakars ar šodienas evaņģēlija tekstu. Un man jums godīgi jāsaka, man nav nejausmas. Jo dzirdētais Jāņa evaņģēlija fragments, kas, kā jau sacīja, pēc mūsu baznīcas kārtības, mūsu baznīcas mājaslapā ir dots šai svētdienai, par mātes dienu, manuprāt, nerunā. Un tas man liekas dziļi simboliski. Tā ir kā kāds sacītu, runāsim par augstām lietām. Gan jau mātes un mātes diena nekur nepazudīs. Bet īstenībā varbūt ir otrādi. Īstenībā ir tā, ka par tām augstajām, garīgajām lietām ir vērts runāt tikai tāpēc, lai beigu beigās tās palīdzētu mums kļūt gudrākiem tajās piezemētajās lietās, mūsu konkrētajās attiecībās. Jā, un tur ir tā paralēle. Jēzus saviem mācekļiem saka, ka viņš sūta savā vietā svēto garu, lai tas liecinātu, vai citā vietā viņš saka atgādinātu visu, ko es esmu sacījis un darījis. Jā, atkal tā pati liktenīgā aizmāršība, kurai jātop izkliedētai, lai mēs atcerētos to, kas ir būtisks. Mēs visi esam parādā pateicību. Un mēs visi esam parādā uzmanību. Tiem, kas ir bijuši pirms mums, tiem, kas ir ar mums, un tiem, kas nāk pēc mums. Parādu bieži vien nevar vairs atmaksāt, skatoties atpakaļ. Mēs esam saņēmuši, bet kur lai tagad liekam? Un mūsu atbilde ir mūsu šodiena un nākotne. Tā mīlestība, kuru mēs esam saņēmuši, mums ir jādod tiem, kas ar ilgošanos gaida uz mums tagad. Un tas ir atkal stāsts par modrību. Vai es spēšu saprast šo vienu patiesību? Attiecības ir viss. Šo vienu vienīgo lietu es gribētu, lai mēs šajā mātes dienā ierakstam savā sirdī. Mācīsimies būt vērīgi,
mācīsimies būt nomodā. Praktizēsim apzinātību, iepratī savām attiecībām. Jo mēs visi tik ļoti esam vajadzīgi viens otram. Āmen.